Berlīnes. Latvieši ir visur. Un ir liels prieks, ka Vinija Folkmanē ir atbraucis līdz tik liels pulks sekotāji. Labvakar šovakar Rīgā. Jā, man ir šodien daudz līdzi dziedātāji. Un Lauri jau mūs apdziedāja, Vēvēl mūs apdziedāja, ka es ceru, ka mums ļoti labi skanēs šodien. Un lietas vairāk nelīs. Mēs esam šodien 16. Šīs tas skatuves. Un esam atviduši līdzi dziesmas no dažādiem modeļiem, kas ir tikpat gražas kā mēs, kā jūs redzat. Oh,
mums tā viena laba lieta. Mēs atvedām uz Rīgu no Berlīnas mūsu skaistākās dziesmas. Kaut gan visas mūsu dziesmas ir skaistas. Paldies berlīniešiem Rīta Rasai un vadītājai Vitnijai Boltmanei. Paldies par uzdziedāšanu. Rīta Rasa no Vācijas uzdziedāja balvu novada Medņevas pagasta folkloras kopu Egle, vadītāja Inita Raginska.